Šovakar Slotkāršu čempijā piedalīsies Latvijas universitātes puiši Andis Malahovskis un Kristaps Brigmanis. Viņus trasē pavadīs itāļu grupa Eiffel 65 un viņu dziesma, kur pateicīgāk ir izrunāt angliski. I'm blue da ba di da ba di. Līdz lielajam finālam palikuši tikai divi pāri. Pagaidām līdergodā students Rudolfs Rozītis. Šobrīd Fordiņa sēdeklī iekārtojas Andis, bet Subaru Extras pirms starta ietestē Kristaps. Lai zibeņo motori! Jā, viens. Kurš man bija? Man šis bija. 4,8 nav slikti. Es jau dušu, es priekšā, tev. Ar vienu aplieva pirmo. Reāli nav iespējas. Andis iet uz pēdējo vietu. Pagaid. Nav variantu. Būs labi. Dušalim nav cerība vienkārši. Neaizties mani nebūs. Davai, saņemies. Pareizi, saņemies, Andi, jo pirmajā posmā mazais cinītis gāza lielu vezumu. Seko otrais brauciens un uzzināsim, vai Goliātam izdosies uzveikt ātro Dāvidu. Cīņa turpinās! Pirmajā līkumā, jā. Subaru bija labāk, man liekas. Bļāviens, ka mums. O, jo, Heidi, kas ir cilvēkiem ieradušies. Nu, visu laiku lidot rārā, nav reāli. Arī šo etapu Kristaps veica nedaudz ašāk par savu komandas centru. Bet ko rādīs kopvērtējums? Slotkārs regulārā turnīra beigās. Kristaps Brigmanis negaidīti kļūst par čempionāta līderi, nometot no troņa savu komandas biedru Rozīti. Arī Andis bija ātrs un bez žēlastības un iespraucas labāko vīru astotniekā tieši pirms Vefiņa milža Šeļakova. Jau pēc nedēļas modelīšus svilinās Barona Okartes Melleņvīri, Dereks Viljams un Devins Svitnīs. Uz ātru tikšanos!